Protams, Latvijas pilsoņu izvēle vēlēšanās izdara ne tikai iecirkņos tuvajās Eiropas valstīs, bet arī tālās zemēs. Iepriekšējās ziņās, piemēram, stāstījām par kādu balsotāju Japānā. Un mūsējie balso arī Dienvidkorejā, Seulā. Lūk, neliels ieskats. Labdien, lūdzu nākiet iekšā. Tieši mums ir ietiņā, tā lūdzu piesēsties. Es esmu Pēters Lēmers, vēlēšana komisijas vadītājs un arī vēstnieks. Prieks, ka jūs izdomājat atnākt uz vēlēšanām. Kā jūs domājat par šī gada vēlēšanām? Nu, izlēmt nebija viegli, bet tomēr izvēle bija jāizdara, un tomēr man ir svarīga Latvijas nākotne, un es atnācu šodien novēlēt.